Vasaras saulgriežu svētkiem piemīt īpaša, savā ziņā arī maģiska noskaņa. Šie svētki, kad ir gada garākā diena un īsākā nakts, kopš seniem laikiem svināt daudz tautu kultūras. Tos raksturo dažādi interesanti, gadu simtiņu osveidojušies rituāli. Daudzās tautās senās tradīcijas ir saglabājušās līdz pat mūsdienām. Visiem labi zināms, ka gada īsākajā naktī nav labi gulēt. Kā saka latviešu ticējums, tas, kurš Jāņu nakti gulēs, tā nogulēs visu vasariņu. Nevajadzētu nevienam garam, staidīgi dusmīgam piepūtušiem tā kā tādam pūslim. To nevajag darīt. Bet citu visu lustēties, priecāties, dancot, gatavot visādus gārdus ēdienus. Piedošana, es jau tagad arētu gārdu ēdienu. Ja, un ko jūs gatavosiet vispār? Ko es gatavies? Dziesmas un danču. Kādas dziesmas? Kādas dziesmas? Nu, pa Jānu un pa Līgu atbišķiņu. Jūs savās gados arī svināt un katram jāsvin, jādraši? Jā, bet protams, kā var nesvinēt? Ja nesvin Jāņus, tad jau viss vasarī jāguļ, un tajā neko nevar izdarīt. Un ja cilvēks nestāda un nelustēs, nepriecēs, tad viņam tā velk uz to pusi, kur, es negribu teikt uz kur pusi. Nu, jūs paši saprot, uz kur pusi velk. Un jūs arī negulēsiet? Protams, ka negulēs. Kā tad? Nekad nav gulēts un tagad anegulēs. Protams, kas gan ir Līgo svētki bez dziesmām un dejām? Sadevušies roku rokā, puiši un meitas ap uguns, kur vispirms dziedāja rituāli dziesmas, tā simboliski pavadot veco sauli un sagaidot jauno. Klausies vecā jūra atkal dūm. Mēs šogad šonakt sagaidām jau garāko dienu šonakt, un to, ko šonakt domās, tas tev piepildās. Tā kā gandrīz šonakt, tad nedrīkst gulēt. Nedrīkst. No rīta rasā mazgājiet seju un sagaidiet saulīti. Atzīmējot vasaras saulgriežu svētkus, nedrīkst aizmirst arī par īpašiem Jāņu ēdieniem. Uz katra galda ir jābūt siera ritulim, arī tas simbolizē sauli. Protams, ka Jāņos viens no tradicionālajiem dzērieniem ir alus. Man noteikti ķimeņu siers. Dažādu pilsētu mēs jau te drīkstam nopirkt gan Limbažu, gan Talsu, gan Kuldīgas, gan Ventspils, tā kā tas ir pirmais. Nu, rupmaizi noteikti, medus, sviests, jā, nu. Par tiem dzērieniem daži saka, ka alus tas ir tāds tradicionāls, vai nav alus? Kā jūs suprāt, ir ar to alus? Nē, es domāju, nu kāpēc? Alus ir cilvēka stipruma devējs no senseniem laikiem, un īpaši miežu alus brūvēts ar pašu rokam. Tam jau ir lielāks spēks, jā, kad dod visam gadam spēku, tad jā. Un ir arī bērnu alus cīrulīt. Saulgriežu svētku viesas priecēja daudzas folkloras kopas un ansambļi. Viņu vidū arī Alsungas suiti, kā arī vietējā ansambļi. Strautuguns, Rotaļnieks un Ventspils otrās vidusskolas kolektīvs Jūri Evģeņi. Šodien arī jūs uzaicinājāt un esam ciemos pie jums. Bieži vispār nākas būt mūsu pusē? Nu, diezgan jā. Kā ir? Patīk? Jā. Jā, aicin, braucam. Ja jauj dziedāt, tad jau patīk. Tagad mācības semestrs jau ir beidzies, vai ne? Semestrs beidzies, izlaidums ir bijis. Daudz no mūsu biedriņiem aizbraukuši mājās. Tā kā, jā, palikušie mēs dejojam šeit, mēs dejosim Jāņos. Tā, tāds ir mūsu vasaras vidus.